Re, viss ēters ir te! Neprognozējami un izaicinoši. Tā par nākamo apkuras sezonu var teikt tik vienā pašvaldībā. Kuldīgas novadā pašlaik notiek intensīvas darbs, lai meklētu lētākās apkuras iespējas gaidāmajam rudenim un ziemai. Novadā tiek izmantoti dažādi kurināmā veidi, tāpēc arī tarifi ir no zemākajiem valstī līdz pat augstiem. Visgrūtākā situācija ir Skrundā un Rudbāržos, kur tiek izmantota dabas gāze. Pēc ilgiem aprēķiniem un diskusijām tās vietā nākamajā apkuras sezonā tiks izmantoti pat trīs dažādi kurināmā veidi. Šitas gāzes katls ir īstenībā dabas gāzes katls. Pilnīgi jauns, ir strādājis tikai vienu sezonu. Iepriekšējais bija nogājis 20 gadus, kurš bija daudz bojāts, daudz pārtaisīts, daudz metināts. Bet tad, kad mēs iegādājam, protams, mēs nevarējam zināt, kad būs tāda krīze. Centralizētās apkuras nodrošināšanai Skrundā un Rudbāržu centrā jau daudzus gadus tiek izmantota dabas gāze. Neziņa, vai tā būs pieejama un par kādu cenu, likusi domāt par alternatīvām iespējām. Siltums šīm vietām tiek nodrošināts no 9 katlu mājām. Šobrīd uzņēmums Skrundas komunālā saimniecība ir iesaistījies projektā, kas paredz vienu katlu māju Rudbāržos un divas apvienojot Skrundā, piemērot apkurei ar šķeldu. Tomēr tas prasa vairāk laika, tāpēc kā pagaidu risinājums uz rudeni, šajās vietās būs propāna gāzes apkure. Pārējās katlu mājas tiks piemērotas granulām, bet bērndārza apkurei siltumsūknis tiks miksēts ar granulu katlu. Jā, ir ļoti daudz darbi. Strādāsim ar trīs kompānijām, kas to vienlaicīgi darīs, jo viena kompānija to nevar uzspēt. Ļoti ceru, kad viņi paspēs visu sagatavot, uzstādīt un mēs varēsim palaist. Ar visām šīm izmaiņām apkuras izmaksas būs dārgas, bet lētāk nekā ar dabas gāzi. Uzņēmuma vadītājs lēš, ka pēc izmaiņām tarifs varētu būt ap 130 eiro par megavatu stundu bez pievienotās vērtības nodokļa, bet paliekot pie dabas gāzes, pat 200 eiro par megavatu stundu bez PVN. Dārgāka maksa par siltumu būs arī Kuldīgā un Pagastos, kur ir šķeldas apkure. Līdz šim te bijis viens no lētākajiem tarifiem Latvijā. Iesniedzām tarifu paaugstinājumu regulatorā par 25% plānojam augstākas izmaksas uz nākamo gadu. Tie būs 66 eiro aptuveni. Šobrīd pie biomasas koģenerācijas stacijas slejas jau augsti iepirktās šķeldas kalni. Tie ir aptuveni 10% no sezonā nepieciešamās. Ja citus gadus uzņēmums centās vasarā iekrāt 30% no nepieciešamā apjoma, tad šobrīd centīsies līdz pat 50%. To atļauj ap katlu mājām esošā platība. Andris Aniņš atzīst, ka šai grūtajā situācijā lieta nodar, ka ar šķeldas ražotājiem ir veidotas ilgtermiņa attiecības, kas dod garantijas arī šobrīd, ka šķeldu piegādās. Cenas gan ir divreiz dārgākas un ar katru nedēļu turpina pieaugt. Ja mēs gribam iepirkt lētāk, jau šobrīd, tad mēs slēdzam īstermiņu līgumus, kas neuzliek saistības uzņēmējiem uz vasaru. Kuldīgas novada pašvaldībā atzīst, ka jau šobrīd apkuras izmaksas ir neprognozējams pieaugums budžetā. Šī iemesla dēļ jau bijis jāpalielina budžeti pašvaldības iestādēm. Tas, kā ir mūsu ikvienu iedzīvotāju, lielākā daļa iedzīvotāja ir pieslēgta centrāla apkurei. Tie, kas nav, viņiem jau tāpat ir malka un signāli no uzņēmējiem, kuri piegādā šo malku Kuldīgā tur iedzīvotājiem. Ka ir grūtības norēķināties, ja iedzīvotājs nevar samaksāt, ka viņš nāk uz pašvaldību lūdz palīdzību, un tas caur pabalstiem atkal jākompensē. Šobrīd Kuldīgas novadā atšķiras tarifi par apkuri. Pagaidām izlīdzinātie tarifi saglabājušies iepriekšējo novadu teritorijās. Ieva Benefelde, Lans Peršavic, Ivo Peršavic, Skrunda. Televīzija.